spēlējām ar kļūdām, arī Mungo spēlēja ar kļūdām, abām komandām bija iespējas. Bet varu pateikt paldies gan tiesnešiem, gan Mungo komandai, gan arī mūsu komandai un atbalstītājiem. Šodien bija vairāk vai mazāk izdevies viss, izņemot to, ka trešajā periodā mēs salūzām un ārķi salaidām trīs vārtus, kas, protams, uzreiz atspoguļoja spēles rezultātā, bet nu, mēs paspējām no šīs bedres izlīst un mazliet izlīdzinājās atkal tā spēles gaita, taču pie pozitīvu rezultātu tas nenoveda. Karā ziņā uzskatu, ka šodien bija baudām spēles, baudām skatītājiem, baudām treneriem un arī spēlētājiem. Es domāju, ka tāda diezgan azartiska, pietiekoši daudziem momentiem spēles, hokeja momentiem, bet principā pretinieks bija teiksim tā, ļoti nopietnas un tomēr mēs zinām, ka tas ir čempions un ir arī komandā bijuši dažas izmaiņas, teiksim, varbūt pastiprinājušies un gatavojās arī kontinentam kausam, bet tas princips, mēs gatavojamies, gribējām dot to cīņu, gribējām parādīt, kad arī mēs šogad cenšamies iet uz augstiem mērķiem, kas arī daļai izdevās, bet pietrūka bišķiņ pacietības un pietrūka laikam tāda meisterība, ja, un tomēr pretinieks ir epizodiski bija meisterīgāks un arī tās rips iemeta pateicoties, teiksim, savai meisterībai. Mums pietrūka tās meisterības, mums pietrūka tāda goliņa, kas varētu mainīt to spēles ritmu.